ūdenos. Pa dzīvi kā roķeni, nesakarīgi elpo. Trīc mani locekļi, no virves svaigs. Rīts mani nocels, tas, ka esmu dzīvs, bija tava pa nopelns. Ar katru tavu teikumu dvēsele brūk. Iedzīt stūrī, kā mēbele stulba. Nepietiek ar baudu, vēdera gūtu. Man vajag būt dzīvam, kā ēterā būt. Esmu ieslodzīts tavā bilžrāmī, kurš pie visa vainīgs. Sākam pirkstu rādīt, labākā atruna. Vakar biju pālī, rutīna mūs sagrāva. Vakariņas sālī, sasmidzini zālī. Satin viņu kārtīgi uz brīdim, kad ātrā palīdzība vāķī. Pazudis un izdedzis attiecību krāsnī. Es piekūstu sev pacietību mācī. Pasaule brūk, lai jau brūk, es brūku līdzi tai. Tava pasaule brūk, lai